Par to, ka Valmērā brauc auto, kur pie stūres noteikti reibumā esošs šoferis, policijai ziņoja iedzīvotāji. Ekipāža ātri vien atrada aizdomīgo braucamrīku un tad sekoja gandrīz vai trillera cienīgs stāsts. Vīrietis gāja virsū policijas darbiniekam ar roku durēm savilktām, tā kā, un policijas darbiniekiem nācās atkāpties, turpināja izteikt draudus par izrēķināšanos, ka izsitīs seju, tā kā tautas valodā sakot, jā. Un tad, protams, policijas darbinieku vairāk kārt lika pārtraukt viņam šīs te darbības. Viņš uz to nereaģēja. Tika pieņemts lēmums, tad, lai nenodarīt kaitējumu policijas darbiniekiem, arī vīrietis pats, lai nenodarīt kaitējumu sev, tika pieņemts lēmums tad pielietot speciālos cīņas paņēmienus un arī speciālos līdzekļus roku dzelžus. Sots par auto vadīšanu alkohola reibumā būtu mazāks, taču vīrietis pretojās un draudēja policijas darbiniekiem un atteicās veikt izelpas pārbaudi. Aizturēšana tad notika jau blakus esošajā pļavā. Policijas darbiniekiem, kā jau es minēju, viņš nāca virsū ar savilktām durēm, draudēja izrēķināties un policijas darbiniekiem arī nācās atkāpties, tad lai sev varētu aizstāvēt un tad izdevīgā brīdī, kad arī otrs policijas darbinieks pienāca klāt, tad arī šī aizturēšana notika. Lai savaldītu agresīvo vadītāju, palīgā kolēģiem atsteidzās otra ekipāža. Neilgi pēc šīs nepakļaušanās piebrauc arī otra policijas ekipāža. Un vīrietis tika nogādāts Vidzemes slimnīcā alkohola koncentrācijas pārbaudes noteikšanai tad asinīs. Un pēc šīs te procedūras veikšanas tika konstatēts, ka vīriešu asinīs ir 3,14 promils alkohola. Pēc mediķu sacītā RTV ziņām pēc tik liela alkohola daudzuma asinīs cilvēks praktiski ir neadekvātā stāvoklī. Agresīvais vīrietis nodarījis arī netīšus postījumus policijas automašīnai. Viņš, protams, bija bravūrīgs, tāda normāla, teiksim, tā cilvēka komunikācija nebija iespējama, tikai draudi, nepakļaušanās, patvaļīgi izkāpa ārā no dienas transporta līdzekļa un tad devās prom. Ārā kāpjot arī nedaudz tika netīšām gan, bet bojāt policijas automašīna, tad dekoratīvā līsts tika noraut. Pret vīrieti sākti divi administratīvie procesi. Par nepakļaušanos policistiem vadītājiem tiks piemērots sots līdz 140 naudas vienībām, jeb līdz 700 eiro. Par braukšanu reibumā no 1200 eiro līdz 2400 eiro, kā arī tiesību atņemšanu uz 5 gadiem. Emīls Višķers, Emmats Masakovskis, RET TV.